Velns par kalpu. Lasa Aija Pelīte. Dzīvojis nabaga vīrs tādās pussakritušās mājās, ka bailes bijis iekšā iet. Jumti sazvēlušies, noplīsuši, lietas pa griestiem plīkšķēdams tecējis istabā, tik traki. Zirgi vīram gan bijuši, divi gabali bijuši, bet tikai jaunu arī tukšus ratus jaudājuši pavilkt. Un govis, cik jaunu bijis, tās pašas kauli un āda, stumjamas, ceļamas. Bērni atkal, to bijis dieva svētība. Tekājuši puspliki ir vēlākā rudenī, krimzdami sakaltušu garoziņu. Pienākusi ziema, malks mājā nepagals. Gājis uz mežu ar savu smaizes riecientiņu kulītē. Aizgājis, pakarinājis kulīti nokaltušā zarā un sācis cirst. Izcirts visu cēlienu, skatījies pēc uzkožamā. Nav vairs. Ko nu? Ēst gribējies aplam, sācis skumpt. Te piepeži ieraudzījis smalku kungu. Tas tur gadījies, it kā no gaisa būtu nokritis. Kundziņš vaicājis, kādēļ šis skumstot. Tā un tā maizīte nozakta. Ai, kungs nosodījies par tādu bezkaunīgu zagli un bažījies, vai tikai viņa paša puiša nēsot tie paņēmēji. Un skaļi nosvilpies, tūliņš saucis. Juri, Ješki, Brežņči, Miķeļi, kur jūs esat? Nu, saskrēž gan lieli, gan mazi. Kungs prasīs, vai visi še esat? Miķeļa vēl nēsot. Kungs apskatījies, un pat laban arī Miķels kaunīgs un bailīgs līdz no krūmiem. Vai tu paņēmi šā nabaga vīra maizes kulīti? Paņēmu gan. Nu, tad par sodu tev viņam vesels gads par velti jānokalpo. To teicis, Velna kungs ar citiem puišiem aizgājis, bet Miķels paķēris saimnieka cirvi un sācis malku cirst, ka viss mežs atklimst. Saimnieks vēl tikai, lai ejot uz māju. Cirtis, nogāzis līdz vakaram veselu meža gabalu. Rītā prasīs saimniekam zirgu malku mājās pārvest. Kāds šim tas nātnais zirģels bijis, tādu iedevis. Bet nu, Velna kalps Miķelis, mežā nokrāvs tādu vezumu, ka rati tik tikko nesalūzuši, un uzsauc zirģelim, lai velk. Gan rāvis zirdziņš stiepdamies, kur nu pavilksi, nepakustināt nepakustinājis. Nu, kad tā lieta tā, šis uzsēja zirgu uz vezuma, licies pats ilgsīs un viegli jo viegli pārvilcis mājā. Otrā dienā jau zirga vairs neņēmis līdzi, pats visu malku pusmežu pārāvs mājā un visas malu malas pieblīvējis. Pēc tam vēl Miķelis veselu lielu cirtumu baļķu savācis, uzcēlis visas māju ēkas gluži par jaunu, un tad ievaicājies saimniekam, vai naudas nemaz nevajagot. Atteicis, kā nu nevajadzētu, bet kas tad dos? Labi. Velna Miķels pavīpsnājis. Brauksim uz mežu. Aizbraukuši un sākuši sūnas plēst. Vienā vezumā pieplēsuši no celmiem ķērpjus, otrā mīkstas purvas sūnas. Pieplēsuši vezumus braukuši uz pilsētu. Aizbraukuši tur, nu sūna izskatījusies pēc tik mīkstas vilnas, ka ļaudis drūzmēdamies apstājuši vezumus. Ujā, kas par teicamu vilnu, cik maksājot mārciņā. Tik un tik, tūliņi devuši, ko tikai vien mārciņā prasījuši, un izpirkuši vezumu purva sūnas par nobaru vilnu. Nobaru vilni ir aitu vilna, kas augus pavēders un ir mazvērtīgāka. Ķērpjus par pakājām. Pakājas ir mazvērtīga īsa vilna, kas cirpta no aitu kājām. Milzum naudas sagrābuši. Tas nu tā. Bet nu, Velna puisim, beidzot taču pa mājām darbs aptrūcis. Teicis vīram, ka iešot uz Lielskungu,
prasīšot meža gabalu un līdīšot līdumu. Labi. Liels kungs neko nepretojies. Domājis, ko tāds vīrels gan nolīdīs un atvēlējis. Bet nu puisis ņēmies melnas zemes kamdams un nebijis neapskatījies, viss meš uzplēsts un apsēts. Izauguši kvieši pāri par galvu. Un liels kungam tik žēl, tik žēl, viņš nevarot atdot tādus kviešus, lai kas. Velna puisis atteicis, kad nu ne, bet vienu nastu taču par iekopumu un apsējumu, lai neliedzot. Jā, to labprāt. Bet ko puisis? Tas tikai plēš lūkus vezumiem un nu novī tādu virvi, ka vīrs galu vien nespējis pacelt. Ar to aizgājis uz muižu, iesējis visu kviešu pļāvumu vienā nastā un pārstieps savam saimniekam noteikdams. Liels kungs gan vēlēja veselu nastu ņemt, bet pusnasta vien tika. Nu izkolis kviešus, sabērs apcirkņos un tad teicis vīram, ēd nu kūlumu ar sātu, es tagad aiziešu, jo mans kalpojuma laiks beidzies. Un tā viņš aizgājis.